auto rezerves daļas lētāk kā citur. Un arī moto aksesuāri. Čiriju 72. Skaties, minēšu tev vienkārši parādīšu dažus cenu piemērus. Sāksim, kas man tas tev. Piņemsim šī Dunlop Geomax MX34 riepa 110,90 uz 19 izmērā. Maksā, cik Indra? 86? Jā. 86 eiro. Ja atradīs kaut kur lētāk, varēs saukt man par ar ausīm, ja? Ko vēl? Nu, piemēram, Bridgestone X10. 75 eiro. Un ir uz vietas. Nevis tā kā kaut ko tos internetveikalos, tur 78 eiro jāpasūta un tā tālāk. Ko es ar šo video gribu teikt? Mums ļoti daudzas cenas ir lētākas nekā populārākajos šajos te interneta vairumtirdzniecības veikalos. Super vairumtirdzniecības bāzēs. Stopē. Tad vēl pāris vārdos. Ko mēs tirgojam no moto aksesuāriem? Mums ir ļoti daudz dažādas ķīveres, motoeļas, ķēdes, zobrati, filtri, cimdi, apģērbi. Nāc parādīšu. Nāc līdz. Tā vienkārši, just for record. Redzi? Milzīgi daudz apģērbi. Skaties tur. Te būs visādi zābaki, kas te mums ir. Redzi, zābaki, Alpine Stars, visvisādas lietas. Fly priekš motokrosa, ķīverītes. Brūņas, visāds tāds, šeit starp cik tu var piemērīt, šeit uzvelts piemēri, jūties kā kings, ejam apakaļ tālāk. Jā, ķīverītes, ja, un arī, teiksim, par cenām kaut kāds, teiksim, tur ir spīdo ar paceļamo žokli, nu, piemēram, tā parastā, šī. Tā ir parastā. Ai, nu jā, nu vienalga, nu populārais modelis, redz, 76 eiro, un ar pat, arī, kur... Paceļamo žokli. Tālāk, nākošo. Nu, kas te šitā vai te nav? Arī ir, jā. Nu, redzi, 97 spīdo, jā? Nu, tas tā, just for record, lai tu zinātu, kas ko maksā. 75 SMK motocross ķivers. Un mēs esam viena no lielākajiem akumulatoru tirgotājiem pilsētā. Šeit viss ir pilns ar jauniem akumulatoriem. Visi akumulatori ir svaigi. Neviens no viņiem nav vecs vispārībā. Nu, mēs neturam uz vietas, teiksim, 100 akumulatorus, kurus mēs izturgojam mēnešu laikā. Mēs viņus visu laiku pievedam no Eiropas un tā tālāk. Šo to no vietējiem piegādātājiem. Vietējie, laikam, baigi vairs nav palikuši, vai ne? Nu jā, no Eiropas. Nu, lūk, un cenas reāli mums pirmkārt ir zemākās, otrkārt mēs arī dodam atlaidi, ja jūs nododat vecos akumulatorus. Tātad, nu, atkarībā, cik lielu nododat, no tā arī iziet šīs te atlaides eļas motocikliem. Eļas automobīļiem, plaša izvēle, nu, piemēram, Motorex Cross Power, 50 eiro, lūdzu plaukta cena 50 eiro, foršam gončikam vēl varbūt kādam varam iedot atlaidu, vai Silkolens, arī mocikleteļiņa, šādā te iepakojumā, 52, nu, un tā kaut kā, motuliņš, 7100 un visādi 5100, autoeļas ļoti plašā izvēlē, nu, kas mums ir populārākais, man liekas, ESP formula, vai ne? ESP formula 5 litri, 5,30, ESP formula 5,9 eiro. Nu, tā kā, lūk, brillīts, 30 eiro, fly, dažādās krāsiņās, pa pirmo zorti. Nu, tā pāris vārdos. Kas vēl vajadzīgs? Mocikletu un automobīļu mazgāšanai ir rapidets, sajauc, viņš paredzēts 1:200 jaukt. Nu, tad viņš darbojas kā parasti zieps, bet tad tu sajauc 1:20, viņš to moci nomazgā tā, kā viņš būtu jauns. Nu, var arī motors mazgāt. Viņš ir biodegradable, draudzīgs dabai. Nu, cilvēkam varbūt viņš nav draudzīgs, tā ir skābe, bet kaut kāda bioskābe. Esam lējuši viņu šitādā koncentrētā veidā uz zālīti, zālītei nekas nekait. Tā kā var mazgāt moci savā pagalmā pilnīgi droši, nav kaitīgs. Nu, tāds visās lietas, tā kā Matīs ielā 123, Autospec LV. Nu, vairums jau zina. Ah, un slotiņas, stikla tīrāmā slotiņas. Milzīgā izvēlē, milzīgā. Motoriepiņas, slotiņas. Rekupiņasim šī te populārā Maxis priekšējā ar skorpionu protektoru. 55 eiro lūdzu. Simtniecīti uz 125-nieku. Šodien mēs varētu uztaisīt kādu akciju. Reāli varētu pa 55 tirgot cilvēkiem. O, kas tev žēl, Ivo? Ivo Bego ģīmi uztaisīja. Nu, tā kā tā, jā, ja simtniecīti, pa 55 eiro, ar kudu, kas tas pa vārdu kudu? Ar kodu Jurka, saki, kods Jurka, un ņem simtniecīti riepu, Bridgestone X10, pa 55 eiro. Nu, tāds visāds lietas, bremžu kluču, milzīgi daudz uz vietas ir filtri, mociklietiem, filtri mašīnām, salona, gaisa, rekur, salona filtri vienkārši, tas teis, 1000,
gaisa filtri tur. Viss ir uz vietas. Īsts veikals, nevis kaut kāda. Un jā, protams, visas šīs te ķīmijas, ko cilvēki, jā. Skaties, Ivo, parādīšu. Viss šīs te ķīmijas, ko cilvēki ir iecienījuši. Brunuksiņš, visi UBS-iņi, visas tās lietas, antigraveliņi, nu viss DPF cleaner. Šitas jāiepūš pirms DPF. Un tāds visāds EV022 no Stafford. Viss efektīvākais līdzeklis. Viņš ir daudz efektīvāks par Brunox. Vienkārši ļoti ilgi nokalst. Un tā varbūt arī lietošanā. Viņš nav baigi ērtais. Bet efektivitātes ziņā šis uzver visus. Nu, tieši par pretrūsas līdzekļiem. Tikai tu notīri rūs, uzklāj šo. Nu jā, un arī uz krāsas īsti klāt viņu. To krāsu tad vajag uzmetēt, jo uz tāds parasts neuzmetēts krāsiņš īsti. Neturās savukārt Brunox, pieņemsim pūt, kur gribi. Lieliski adhēzija ar krāsu, neko nevajag uzmestēt. Un pa virsu Brunoxam arī pūt UBS-iņu un vasku, un viss turās perfekti. Tā kā tādā ziņā Brunox vienkārši ērtāks. Bet šitas ir labāks. Un tādas visādas lietas, jā, ev uz to pusi pagriežam, lai cilvēks redz. Ah, 6 eiro, jā. 6 eiro maksā. Varbūt kaut kur ir lērtāk, nezinu. Un visādas šuvi mastikas un tādas lietas. Visur uz vietas izpūtēji daļas. Trūbiņas, hamuti, gofras. Nu, principā, man grūti ir iedomāties, kas tam mums īsti nav. Indri, tu var pateikt, kas mums nav. Red, ko es redzu remkomplekti, bremžu, rekur o-ringi, nu, kad tu izjauc cilindrīti, tad to visu var samainīt. Šosejnieku cimdi ar tiem aizsargiem, visi ādas un tā tālāk, motociklistiem. Ā, rekur maksītas pat 52 eiro. Ā, bija vēl kaut kāda viena, pat 3-4 bija riepa, tā nav tagad, ja izpārdevām, ja? Nu jā, tā kā tā, lampiņas, mums ir milzīgs sortiments lampiņām. Praktiski visām mašīnām, kurām vajag, mums ir lampiņas cilvēki. Bieži vien es esmu lasījis, ko vidās Google atsauksmēs, kad nekur nevarēja atrast, atbrauc pie mums, ja nu ir uz vietas. Nu tā, es domāju, sanāca beig garais video, tā kā, ja tev vajag detaļiņas, tu sākumā piezvani 2887-0004. Nu, mums īstenībā ir 4 telefona numuri, bet es tev nosaucu vienu, kur tev vieglāk būs ierakstīšu viņu arī. Nosaukumā. Nu tas viss pagaidām. Brauc pēc aklimatoriem, pēc auto rezerves daļām un izpērc šīs te riepiņas. Nu mums īstenībā ļoti daudz tās simtniecītas, nezinu, ļoti daudz ir tā kā 5 es teicu, ja? Ir okei? Okay? Ko? Gončiķi, davai, pisiķi!